Darbam ar sevi un savu ēnu māc būt rūtīti pretinieki. Ne tikai tie, kas grib, lai kāds cits no malas atrisina viņu problēmas, un viņiem pašiem nekas nav jādara. Ne tikai tie, kas vienkārši baidās vai viņiem trūkst atbalsta, bet arī tie, kas no malas rada iespaidu, ka izprot šīs fiziskās realitātes būtību un to, kā iekšējais vienmēr atspoguļo ārējo. Tomēr, lai cik ironiski tas arī neizklausītos, cītīgi ar sevi nestrādātāji mēdz būt tieši cilvēki, kas aizraujušies ar ezotēriku un garīgumu. Tāpēc šajā video apskatīšu abas frontes. Sūtu tev labu enerģiju. Tas savā būtībā ir jauks un līdzjūtīgs žests, laba vēlējums otram cilvēkam, un mums patiešām pasaulē vajag vairāk labas enerģijas, vairāk mīlestības un gaismas. Tomēr ir situācijas, kad tas nebūs piemērot vai arī var pat panākt pilnīgi pretēju efektu vēlamajam. Ja kāds slīkst, tad jebkuram cilvēkam būs pilnīgi skaidrs, ka nebūs īsti vietā tagad stāvēt krastā un uzsaukt slīkstošajam: Ej, es tev sūtu mīlestības enerģiju! Tas nenozīmē, ka tu nevēli tam cilvēkam labu, tomēr tā nav tā palīdzība, kas viņam konkrētajā brīdī būtu noderīga. Bet redz, kā ir. Mēs visi esam vairāk vai mazāk traumēti iekšēji, emocionāli, un ar šīm lietām cilvēki joprojām diezgan švaki saprot, kā apieties. Kas ir arī viens no iemesliem, kāpēc es par šīm tēmām vispār šeit izpaužos. Tad, kad kāds pārdzīvo emocionāli smagu laiku vai situāciju, kad iekšējā pasaulē ir daudz sāpju, tad aicinājums domā labas domas un nenolaidies zemās vibrācijās. Palīdzēs cilvēkam tieši tikpat ļoti kā dusmīgam cilvēkam pateikt: nu beidz taču dusmoties. Tāpēc pozitīvā domāšana ir kaut kas, kam nedrīkst ļaut aiziet fanātismā. Es koncentrēšos uz mīlestību, eņģeļiem, labo, un man viss būs labi, es esmu optimists, un ja kaut kas tomēr nav labi, es vienkārši neesmu bijis pietiekami pozitīvs, jo ir jāceļ vibrācijas, jāizslēdz negatīvais, jāpaskaita afirmācijas, un man ir jāpaceļas pāri fiziskās pasaules grūtībām. Jāatbrīvojas no ego, jo viss taču ir mīlestība. To mēdz saukt arī par viltus garīgumu, jeb angliski spiritual bypassing, kas ir cilvēku mentālajai un emocionālajai veselībai diezgan kaitīga prakse. Vai var iedomāties, ka cilvēkam, kas guļ uz ielas ar salauztu kāju, kāds saka: neļaujies negatīvajam, sāpes ir tikai ilūzija, es tev sūtu gaismas enerģiju. Vai mēs ieteiktu šādam cilvēkam ārstēties ar afirmācijām, ar kaut kādu detoksa kūri, jogu vai stundu ilgām lūkšanām? Tas šķistu absurdi un vienkārši stulbi, jo visiem ir skaidrs, ka cilvēkam taču ir nepieciešama reāla palīdzība, tāpat kā būs nepieciešams laiks, lai sadzītu. Ja viņš saņemsies, tad turpinās dzīvot tā, it kā nekas nebūtu noticis, vai kāja tāpēc sadzīs ātrāk? Protams, ka nē. Ja problēmu ignorē un lūzumu nesaliek atpakaļ, tas, pašā labākajā gadījumā sauks nepareizi, radīs diskomfortu un sāpes. Kāpēc mēs joprojām domājam, ka ar mūsu iekšējiem lūzumiem ir citādāk? Fokusējies pozitīvi, cik tu gribi, bet, lai patiešām sadzītu un ieviestu dzīvē pārmaiņas, sākumā ir jāveic integrācija, kas ir tāpat kā salikt atpakaļ kopā salauztu kaulu. Gaismas un mīlestības sludinātāji dažreiz to nemaz tā no sirds un pa īstam nemaz nedomā. Vienkārši tas ir veids, kā apklusināt kaut kādu diskomfortu pašiem sevī, kas radies, esot par liecinieku citu cilvēku ciešanām, un gaišs pozitīvisms liekas tāds nevainīgs stresa pārvarēšanas veids, kam nav slikta nodoma. Tomēr parakājoties dziļāk iekšā, tas ir veids, kā aizbēgt no savām emocijām, kuras tāpat turpina eksistēt un agri vai vēlu atkal klauvēsies tādā vai citādā veidā. Strādājot ar ēnu, mēs atļaujam būt emocijām, arī un patiesībā it sevišķi sāpīgajām emocijām, jo tieši tās ir piedzīvojušas visvairāk noliegumu. Turklāt mēs ne tikai atļaujam tām būt, bet arī atļaujam būt, necenšoties tās mainīt, aizstāt, padarīt smukākas, kā tās patiesībā ir. Tas aizved pie pieņemšanas, pieņemšana aizved pie dziedinājuma un dziedinājums pie pārmaiņām dzīvē. Un tad ir laiks gaismai un mīlestībai, kuru mēs spējam gan saņemt, gan sniegt daudz dziļākā veidā,
Un šajā brīdī tie pozitīvie novēlējumi saņēmējiem arī liksies patiesāki. Tālāk, gandrīz visi garīgie ļaudis zina par tā saucamo pievilkšanās likumu, jeb law of attraction angliski, kura galvenā filozofija ir, kur koncentrē enerģiju un domas, tas arī materializējas tavā dzīvē. Piemēram, ja gribi mīlestību, tad iztēlojies mīlestību, domā par to un tā tālāk. Un izmantojot pievilkšanās likuma loģiku, daudzi spirituāļi bēg no darba ar traumām kā no uguns, jo ir pārliecināti, ka, ja tu pievērsi uzmanību sliktajam un sāpīgajam, tātad tikai pievilksi to arvien vairāk, un vispār tās traumas nekad nebeigsies, un būsi mūžīgā sāpju stāvoklī. Lai arī ir aspekti pievilkšanās likumā, kuriem es pilnībā piekrītu, ir viena svarīga nianse. Pievilkšanās likums strādā uz visu, izņemot to, no kā tu centies izvairīties. Jo vairāk centīsies izvairīties no strādāšanas ar sevi, jo vairāk un biežāk parādīsies triggeri, un tie neizzudīs. Jo izvairīšanās nozīmē pretestību, un neatrisinātās pretestības, tās nav lietas, ar kurām var no kaut kā tikt vaļā. Un kam tu pretojies, tas tavā dzīvē paliek, līdz mācību stunda ir apgūta. Tev vajag gan mīlestību, gan gaismu, gan pozitivitāti. Bet vajag arī spēju ieraudzīt tos savus stūrīšus, kur gaisma nav iespīdējusi jau ļoti sen. Ja vēlies atbalstu un padomu, dod ziņu. Es būšu tepat.